Re, viss ēters ir te! Iekšlietu ministrijas īpašumā pagalmā zem valsts policijas Madonas iecirkņa logiem uz garām gājējiem noraugās metāla cilnī atveidots Miliča tēls. Cilnis ir daļa no pieminekļu ansambļa, kas izveidots padomu laikos, bet 90. Gados tas piedzīvojis pārmaiņas. Madonā izvērtēts, ka piemineklī iegravētajam tekstam nav padomju varu slavinošas nozīmes, bet vēsturnieki no Rīgas domā citādāk. Pašvaldībā pauž, ka būtu gatavi to demontēt, taču šajā gadījumā tas jāsaskaņo ar valsts iestādēm. Kāpēc tā? Skaidroja Dinī Jemeljānova. Ja rūpīgi ieskatās, pamanāms, ka plāksnē iekaltais vārds Latvija atšķiras no pārējiem, un tā tas arī ir. Pētot padomju laiku preses izdevumus, vēsturnieki guvuši apstiprinājumu, ka uz 1972. Gadā pie Madonas milicijas iecirkņa atklātās plāksnes pausts viņi ziedoja dzīvi aizstāvot padomju valsts intereses, bet tagad tas vēsta viņi ziedoja dzīvi aizstāvot Latvijas valsts intereses. Tas, kā izskatās šis piemineklis, tāda izskatītos mūsu vēsturi. Tad, ja mēs uzskatītu, ka mēs esam nejauši padomju savienības sabrukuma rezultātā radusies jauna valsts, kura vienkārši turpina padomju tradīcijas. Principā, tad tagad sanāka visi šie te baigā gada miliči, kuri arī piedalījās gan arestos deportācijās, gan kara sākumā civiliedzīvotāju slepkavībās, un pēc kara gados apkaroja nacionālos partizānus, ka viņi ir atdevuši savus dzīvības par Latvijas valsti. Tas ir nedaudz, jāsaka, unikāli, ka tāda savdabīga pārdefinēšana ir notikusi jau visticamāk 90. Gados. Bez pārveidotā uzraksta plāksnē vēl iegravēti vairāk nekā 50 milicijas darbinieku vārdi un uzvārdi. Vēsturnieki izpētījuši, ka daudzi no viņiem miruši tieši cīnoties ar partizāniem. Tiesa vēl viens iegravēts 1994. Gadā. Tātad jau bijis Latvijas policists. Valsts policija komentāru par šo pieminekļu ansambli atteicās sniegt, norādot, ka tas nav viņu īpašums. Savukārt Madonas novada domē norāda, ka iecirkņa pārstāvji vēl šopavasar vērsušies pašvaldībā ar lūgumu noskaidrot, vai zem pieminekļa ir apbedījumi un kāds ir viņu viedoklis par tā demontāžas iespējām. Ja tiek pieņemts lēmums, ka piemineklis ir jādemontē, tādā gadījumā būtu vēlams saglabāt pilni, kuru ir veidojis autors Vladimirs Rapiķis. Pēc konsultācijām ar mākslinieku savienību saprotams, ka viņas darbs ir paglabājies samērā maz, kā arī plāksnes ar uzrakstiem un vārdu sarakstiem, ko varētu muzeja gājumā uzņemt Madonas muzejs. Apbedījumu zem pieminekļu ansambļa nav, tāpēc pašvaldības vadība bijusi pārsteigta, ka tas arī nav iekļauts obligāti demontējamo objektu sarakstā. Kā nekā, uz tā atrodas arī padomju simboli – sirpis un āmurs, kas publiskajā ārtelpā vairs nedrīkst atrasties. Vēl neatrisināts jautājums ir, ar ko plānotais ir jāsaskaņo. Piemineklis atrodas valsts, konkrētāk iekšlietu ministrijas īpašumā, taču interesi par to pauduši valsts policijas iecirkņa pārstāvi. Mēs esam aizsūtījuši šo pašvaldības viedokļu atbalstām nojaukšanu, un varbūt aizsūtīsim vēl vienu vēstuli ar lūgumu, tad vai jūs plānojat kāds darbus vai neplānojat. Ja atbilde būs, ka neplānojam, tad mēs pieņemsim pašu lēmumu. Ja atbilde būs, ka viņi plāno to darīt, tad viss kārtībā, tad lieta būs aizgājusi. Lai gan likums nosaka, ka tos jādemontē pašvaldībām, īpašnieki ir jāinformē. Iekšlietu ministrijas nodrošinājumi valsts aģentūra apstiprina, ka par objektu ir informēti. Šāda veida objekti iespējams atrodas daudz vēl kur citur Latvijā, un informācija mums pagaidām pienāk. Un līdz ar to arī ir doma, kad šis 69 objektu saraksts var tikt papildināts. Vienlaikus pārvaldē pošu viedokli, ka saraksta pagarināšana, grozot ministra kabineta noteikumus, būtu lieka birokrātiska procedūra. Tāds objekts kā pieminekļu ansamblis Miličiem Madonā būtu demontējams arī bez tā pievienošanas sarakstam, tiesa, ja vien pašvaldībai izdosies to veiksmīgi saskaņot ar visām iesaistītajām valsts iestādēm. Dīnija Jemeljānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.